Piotrs ir uzņēmējs, kas pirms dažiem gadiem uz biznesa inkubātoru aiznes savu ideju. Viņš strādādams Tīrijā bija iekrājis nelielu naudas summu. Dažgadu laikā tā pārauga nopietnā ražošanā. Blakus Ventspils metināšanas rūpnīcai izvietojies uzņēmums Parkit, kas spēj izgatavot ļoti precīzas detaļas uz nopietnām iekārtām. Es 100% ietektu arī citiem griezties inkubātorā. Atbalsts arī ekonomiskais atbalsts. Viņi var sniegt pakalpojumus, grāmatvedības pakalpojumus. Piotrs atzīst, ka Ventspilī biznesa attīstās citādi. Nu, piemēram, viņš pasūtījumus saņem gan no blakus esošās Ventspils metināšanas rūpnīcas, gan no Buher Municipal, kas ražo augstas kvalitātes ielu tīrāmo mašīnu iekārtas, un pat no Irbenas radiolokatoru remonta. Šī detaļa, tas ir Irbenī lokatoram ir spogulis, kurš atstaro tur staros kaut kādus, un tas ir turitējis tam. Jā, tā kā jūs strādājat jau arī par rekšu kosmosa tehnoloģijām? Nu, višķiņā ir tāds pasūtījums, kas arī jā. Šis uzņēmums izēja materiālus pērk Baltijā, lai iekonomētu izdevumus. Pirmais pasūtījums arī bijis no Ventspilniekiem. Šobrīd no 10 darbiniekiem 5 strādā ražošanā. Mums laikam ir tāda stratēģija savu biznesu apravīt vispirms Latvijā, jo mēs varam šeit, mums ir kultūra viena, gan mēs varam sarunāties, un pēc tam paplašināt savu biznesu uz Skandināviju, uz Krieviju. Bet rietumu standarti vai tie nav ļoti komplicēti? Rietumu standarti ir komplicēti, bet mēs tagad ir certificēti ISO pēc ISO standarta. Piotrs stāsta, ka no 10 viņa cilvēkiem 5 strādā uz ražošanas līnijām. Bija vajadzīgi speciālisti, kas prot strādāt uz modernām iekārtām. Nauris Krūziņš pirms 5 gadiem pabeidz Ventspils tehnikumu. Lai te varētu strādāt, viņš daudz ir mācījies pats. Kā jums te patīk? Viss super ir. Ir labi, jā? Un jūs esat Ventspilnieks? Tātad jūs pabeidzāt skolu Ventspilī un varat strādāt Ventspilī? Jā. Nu, var sakot, ideālais gadījums. Iespējams. Jā. Man stāstīja, ka jūs pats esat apguvuši šo iekārtu un arī ar datoru protat labi strādāt. Vai tas nebija sarežģīti ļoti? Ja grib to viss iemācīties, vēlešanos. Uz jautājumu, kas veicinātu biznesu Latvijā, uzņēmējs atbild, ka pirmajos gados vajadzētu atlikt to nodokļu maksājumu. Tas esot sarežģīti sākumā, pat neiespējami. Attīstīties un nomaksāt rēķinus, noturēt algas un investēt materiālā un iekārtās. Godīgi sakot, man vispār nebija idejas ar metāla apstrādi nodarboties. Man fascinē visu laiku kaut kādu finanses, ar grāmatveidu kaut ko darīt, ar akcijām, ar fondiem, bet mans draugs, tas īstais, viņš ir vainīgs šajā visa pasakuma. Viņš man iedvesmoja un patīca. Kad es dzīvoju īrē, viņš man piezvanīja vienu dienu, saka, dāj, brauc atpakaļ, vēl ko tev tur darīt un sāksim biznesu kopā. Ne nožēlojat, kā atgriezāties Latvijā? Šobrīd nē, sākumā jā, bija ļoti grūti nožēlojot, bet tagad... Kas bija visgrūtākais sākumā? Visgrūtākais laikam finansiālais trūkums bija, jo tev vajag samaksāt visu algu, nopirkt materiālus, reiķinus atmaksāt. Tas ir pats grūtākais. Jūs esat izvēlējies ražošanu. Ražošana nav tas vienkāršākais biznes. Tirdzniecība ir ātrāk. Jā, tas tiešām. Bet gribas kaut ko, tad pēc sevim. Un Piotrs piekrīt, ka viņa biznesa niša ir nelielas detaļas, bet liela precizitāte. Gonda Pūrnieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.